Šodien mums ir nozīmīga diena šeit, mūsu Ādriša militārajā bāzē, jo šodien mēs kopā redzam gan mūsu armijas pārstāvis, gan arī Latvijas biznesa vides pārstāvis, Latvijas uzņēmējus, kuri ikdienā roku rokā strādā, lai padarītu Latvijas valsti, Latvijas nāciju, Latvijas tautu drošāku. Ir pagājuši 7 gadi, kopš mēs nodibinājām šo te Latvijas drošības un aizsardzības industrijas federāciju. Es gribu pateikt, ka mums ir vienmēr jāizvirz tādi mērķi, kas mums no sākuma šķiet vai nu nesasniedzam vai grūti sasniedzam. Un paies tikai neliels laiks, un mēs viņus sasniegsim, un kā padomju laikā dažs labs komunismu pārstāvs teica, arī pārsniegsim. Pēc 7 gadiem mēs redzam šeit šajās teltīs tik daudz dažāda veida inovācijas, tik daudz dažāda veida piedāvājumus. Tas nozīmē, ka Latvijas uzņēmēji spēja ne tikai nodrošināt Latvijas armiju ar daudz ko, kas mums ir nepieciešams ikdienā, un nedod Dievs būs nepieciešams arī krīzes gadījumos, bet spēja eksportēt, spēja piesaistīt investīcijas, spēja radīt darba vietas, un tas ir vēl viens pierādījums visai Latvijas sabiedrībai, ka ieguldot līdzekļus Latvijas drošībā, Latvijas aizsardzībā, mēs patiesībā ceļam Latvijas ekonomiku. Es gaidu jaunus piedāvājumus par to, kādā veidā mēs varam mainīt šo asimetrisko drošības vidi, jo mēs neesam liela valsts, mēs esam asimetriskā situācijā, mēs sekojam tiem konfliktiem, kas bija Gruzijā, Ukrainā, pašlaik arī Kaukāzā, starp Azerbaidžānu un Armēniju, un mums ir jāmācās. Un mēs varam mācīties tādā veidā, kā racionāli izmantot savus resursus, racionāli izmantot mūsu inovācijas, mūsu domāšanu, lai padarītu Latvijas bruņotos spēkus daudz efektīvākus ar tiem resursiem, kas mums ir pieejami. Es apsveicu jūs ar šo sadarbību, mans durvis vienmēr Latvijas uzņēmējiem ir vaļā, un es gaidu jaunas idejas, jaunas projektus un iespēju robežās, protams, ka mēs turpināsim jūs atbalstīt un mūsu sadarbība zels un plauks. Paldies!